Bet nu, viss, mēs braucam ēst! Mūsu romantiskās vakarītes izvērtās par mikronē sildītām pankūkām. Šausmīgi gribas ēst. Uz vīnu bāru mēs vēl varbūt ēdēsim, bet reāli. Gan jau, ka mēs ēdēsim kaut kur. Kaut kas rādi jau pats pie sevi spēlē. Nu, noteikti aiziesim. Līdz vīnu bāram ar mērlo. Aiziet. Tā gribēju sēst pēc tās pastaigas. Pirmais pusfabrikās veikalā un gatavs. Kur turisti palikuši? Tukšas ielas? Neviena cilvēka. Vairs neinteresē. Ejam meklēt friškas. Ko šis izskatās? Arī pavasarī jauks. Kaut kas mainījies, ne? Jā. Mums neies neko neraz no priekšpuses. Šis saules spīdi. Visi cilvēki lieto alkoholu uz ielas. Tas ir atļauts? Cēsīs drīkst buhāt uz ielas? Cēsīs cits likums. Rika tam Džeka Maliņš, meitnē kokča. Un pirms tam gāja cits pāris ar bērniem, un viņi arī dzēra kokteili. Es spiegoju visu, ja mūsu Airbnb numuriņš ir pirmajā stāvā blakas ielai. Un tur nav galdiņa, pie kur apsēsties, tad es sēžu pie palodas un spiegoju, ko cilvēki tā ar cēsīs. Es varu pamanīt, ka ļoti daudz jaunās ģimenes. Jā, tas gan. Kas ir forši. Tev jāpagriežās, te nav tā kā mikrofons, kurš dzird tevi. Bet šādi spīd saule viņam iekšā. Jāpagriež šādi. Kas forši? Forši pilsēta ģimenē. Jā. Perfekta. Sagriez pirkst. Mēs ejam skatīties verandu. Siltumnīca. Siltumnīca Alisa šādu te grib no šīs firmas. Jā. Viņa tāda kā, es nezinu, kāds ar tiem špicukiem. Tas ir viktoriāņu stila. Šāda te bija cik 5000 bija? Mazāk, kaut kur 3,5, 4 tūkstoši. Bet šeit ir tāda šuvis, un viņas ir reāli. Tās pat no šuvis kaut kāds silikona ir sabāzuši. Ir diezgan šitī izpildījums tādā ziņā. Ir kašaki. 3,5 tūkas par tādu, nu... Silikončikam pat mazaļi tur, lai netak. Gribās tā pat. Nē, nu gribās, jā. Bet nu reāli, mēs varam saštukot uzbliest paši kaut ko no tāda. Tad tā visi smukā aizmugur vienkārši kaut kādi kābeļi savu. Šī tāds, šī cārbrāds. Mūzikas centrs ir vienkārši divas tīzlas tumbiņas made in China. Un patīk kā viņi krāniņiem. Krāniņiem salvetīts sabāzuši galiņos, lai nepil. Tas normāli bārē, es tur vispār loks. O, tur loks nav? Ok, te nemaz loga nav, te var tā kā ienākt iekšā. Hello! Jā, šeit iztrūks stikls. Bet nu labi, nav ko piepisties, pēcēm piekrasīties atvainu. Baigi labais variants. Nu, komerc telpē lēti. Kaut ko nu, vasarā, 3-4 tūkstoši, tad tu nupērc. Duši korsti komerc. Jo kā gan tu cēsīs nebūs lavačka ar cēsvalu. Cēsvalu, jā, jo tas tā real deal. Bet īstajā cēsu alas darītavā vecajā būs kafejnīca mala. Viņi vēl tikai, viņi vēl tikai, nezinu, kad būs, nav rakstīts. Tur tikai remonta darbi joprojām notiek. Tāpēc mēs ejam uz citu vietu. Redz uz mani, normāli tāda attālumā? Jo, baigi labi. Mēs pamanījām, ka ļoti daudz visādas vietas jaunas atvēršas cēsīs, bet šim ir pats smieklīgākais noformējums. Fast food poga. Mēs jau droši vien, ka šis ir vecs, šis noteikti ir vecs. Iespējams, bet es nebiju pamanījis, bet šis ir kreizi. O, tie arī vēl uzstājās. Atceries, bija tā čučumaiņa. Čučumaiņa? Nē, es biju maziņa, viņa bija. Kebabs, burger, free, saldienas, kokteļi, kafija.
saldējums kokteļu un mafija. Viņi vēl smieklīgi, ka saldējumi viņi tirko pēc sestdienās, sestdienās viņi nestrādā. Bet blakus atvērjies ir... Pasties, un šeit ir vēl viens. Un šis strādā. Sushi? Sushi bārs. Restorāns kaut kāds vajag izskatījās. Jā, vanadziņš, un tad vēl atvērjies kaut kāds itāļu restorāns. Nu, ko tik daudz? Cik tu mēs sen te bijām? Un tur ir kafē bārs kaut kāds, tāds arī nebija. Forši. Cik gads atpakaļ mēs bijām Cēsīs? Tas bija. Tas bija? Viss skatās tā virsū mums, ja mēs staigājām un vlogojām pa Cēsīm. Jo ielas reāli tukšas. Redziet, nav neviena cilvēka. Kurš ēd tajās vietās? Nav neviena cilvēka. Kurš ēd? Varbūt viss ir tajā restorānā vanadziņš viens bija. Nu, visvairāk bija tādi, tur tādi 45-50 gadi bariņš vīrieši sēdēja dzēra prosecco. Varbūt es turien jāiet. Jo mēs gājām uz priedi, bet mums pateica, ka neņem kartes, un tad mēs tad meklējam bankomātu. Beigās mēs aiziesim citur, jo mums vienkārši izbesīja meklēt. Skaidrās. Šeit ir vēl kaut kāda pietura ar dakšiņu. Pusdienas parastās. O, re, kur pusdienas parastās. Vēl viena vieta. Cik mēs varam saskaitīt pa ceļam? Pietura. Cik beigās ir ēstuviši? Reku, Mārtiņ, tev speciāli, reku, pasties, ka smuks uzraksts Aleksa. Un tie tur monotype korosīva vienkārši caps lockos, bet BOOM! Gatavs dizains. Ārā ir plus 13 un pulkstenis 5 un 10 minūtes. Pie Raunas vārtiem šī ir nākošā kafejnīca, šī ir sēna un vecējā. Tu tikai rādi savu kodiņu, mēs visi zinām. Priedē nestrādā karšu lasītājs, aizsūtīja mums pēc meklē. Atradām vienu, tur nestrādā, neņem kartu pretī. Atradām sevi, un mēs esam iekšā, te ir silti! Te no tām gaismām raustās ekrāns. Ā, šķiet, tad es to nelikšu. Jā! Nelis fotogrāfēja, ka sebā lapa ir otrādā kājām gaisā. Pašapkāpošanās. Varbūt var kaut kā apgrīst. Rekrit tačs, what the hell, viss ir uz otru pusi patiešā. Jā. Kā tā notic? Vajag aizbraukt uz turienai. Varbūt kaut kāds sīkie huligāni troļo. Opīšs. Tas ir refresh poga, tas man liekas nav apgriezt. Es tī būšu. Tas ir refresh. Labi, kā starpība. Tīnamies. Banda mūkam! Bet vispār bija kombinācija, kur varēja apgriezt otrādāt ekrānu. Varbūt kāds iet un troļo vislaik. Saprot, bet tajā meklēt frišas. Ko es filmēju? Es pats nesu. Es nezinu, kāpēc filmēju visu. Kaut kādu sūdu filmēju. Pērkam cirsmas un meža īpašumus. Es ceru, ka kaut kas varbūt interesants notiks. Man būs kamera ieslēgt, es noķeršu to momentu. Es man liekas, neesmu no tiem, kur taisa to... Kā to sauc? Man izskatās, ka tur mala, tur ir vaļā. Kaut kas ir vaļā? Nu nevar būt. Viņa mala pārvācās taču. Jā, bet tur kaut kas redz vārtu vaļā, un tur tā kā jumts ir. Ah, jā, tur pusies, tur ir durvis, ejam paskatīties, interesi pēc, kas tur ir durvis ierīkots uz to stikla, uz to, kur iepriekš bija tā, nu, kas bija? Uz tā uz zāle tā. Nu, kur bija tas tā konference, ne, bet tā intervija? Droši vien, ka kaut kas, jo tas piederēja, tas īpašums piederēja pašvaldību, droši vien kaut kāds uzņēmums paņēma, pateica, mēs taisīsim šeit restorānu. Tev uzreiz sadzirstības teoriju. Jā. Nu, bet pasties, kur kādas stikla durvis saliktas ir. Kāds redzējis? Ko neredz? Tur tā kā kafene būs, vai kas? Būs kafene. Skatu nojaukt, rikti skatu dēļ. Jā, skatu iznīcināt, uztaisīta siltumnīca kaut kāda. Un tur vai nu māja kāds būvē. Suprīgākā vieta Cēsīs bija. Kur raksti, būs var foršāk.
Vienkārši šis bija Vecpilsētā, šis ir tuvā. Tinš. Un tagad viņi būs, sanāk, viņi būs tur. Tur. Vecajā cēsu brūzī. Bet nu kamēr viņi vēl izremontēs, tas vēl nav zināms. Tuvāk bērnu laukumā? Bērnu laukumā blakus tieši, tā kā bērns tur, pats uz turieni. Negaidīts silts ārā ir. Forši vakara pastājumi. Beigās pie friškām netiksim, būsim tikai uzkurķījuši pedometram. Apgriezījums. Mēs arī žomājām, ka noiesim baigu un gabalu varēs apēsties. Nu jā, mums bija doma, ka tajā tā kā būs 7 km kaut kā totāli nesanāks. Atkad tā frišķis piemin, ka varētu patamot, ka mēs viņu sēdā. Nē, mēs tā, kad ir lielās pārgājienas, nu, kad ir pārgājienas, bet gājienas 10 km, tad mēs atļaujamies apēst kaut kādu sūdiņu arī. Es to te putiņši viņu paši izdomāts. Kaut kur tur. Beigvaši. Tā neoficiālā bloga daļa. Mēs bijām, kur mēs bijām? Mēs bijām Priedē, uzēdām friškas, iedzējām aliņu, baigi labi. Ļoti simpuls, bet baigi labā vieta, pilns ar ģimenēm bērniem. Jā, paēst noteikti, tur nevar doties. Ēdiens atnāk ātri. Un viss ļoti normāli. Apkalpošana porša arī. Tagad mēs vienam pārčekot, kur mēs bijām savā jubilējā. Kāds jubilējā, kur mēs bijām cēsījis uz vīna bāru. Mēs vienam pārbaudīt, ka viņš jau tur ir. Jo tur tāds smuks panorāmas. Pirms tam bija? Jā, mēs pēc tam bijām vēl vairākas reizes. Bet tas nebija vlodziņā, viņi nezin to. Ah, ok. Tāpēc mēs vajag nočekot, lai tā vieta atvērta. Reka, ka mums jānokļūst ir tur. Mēs meklējam ieeju. Līdz kā mēs zinām, ka jāiet ar mūzikas skolu. Kur gan citur? Zvīmbā. Un bija jābrauc lift. O, skaties, viņi pat pusdienas šeit var paēst. Pat 3.50 ar dzērienu. Sestais tās bija. Ko epikūra dārs? Oh, tas nav vairāk. What? Epikūra dārs tāds bija kaut kur Rīgā. Šis ļoti tumšs, neko nevar uzfilmēt. Nav tiem pasīs, es varbūt tur tas pats. Bet... Vienkārši viņa atteicās no fazēnas franšīzes un uztaisīja savu seši. Nosaukums tik cīzes, ka mums ir kaut kas... Epikūra dārs! Nu, tu esi kā... Nē! Tās būs kaut kas slinkas. Bet man, tu iesi prasīt vīnkārti, jo man tā kā vairs negribas iet prasīt vīnkārti. Epikūra dārs. Vīnkārti? Nu jā, no ko tu ēst to? Labi, vai kudīt, ok, ēdam. Jā. Te taču bija tas... Bet stils tāds pats, tāds dīvai. Te bija tāds dīvāniņš. Jā, bet stils vajag līdīgi. Un vispār visas tās antīkās mēbeles pazudušas. Visas tās totāli savādāk. Bet var redzēt dzējas snaupšas. Epikūras net, fu. Cēsu vīnu bārs pārvietojies par epikūra dārzu. Savādāks interjers, vairāk nav kičs, tagad ir tāds piezemēts glamurčiks. Forši interjers? Jā, iesaku, šit alus, užalus nevajag ņemt, ņemiet citu alu, un alu vajag augst. Vienīgais ieteikums no manas puses, ēdiens ļoti garšīgs. Vīns arī ļoti garšīgs. Vajag, jā, labi izvēle, nu, simple, bet... Atgriezēt atpakaļ burgeri ar kartupeļiem. To un vajag. Mūzika ir un mūzika. Bērnu griežumā. Mūziku noteikti vajag labāk. Bet tā vieta, viss vajag labais. Viss vajag labais, te paliek tumšo tā. Bet tā vieta izrādās atvērusies ir tikai
Kad es teicu? 2. aprīlī. Nu super, dažas dienas. 4 dienas viņa vaļā tikai ir. Ņemot vērā vēsturi un visu. Čau, Minčuk! Minčuk! Neko neredz. Tu jauk, coj! Bogos smukls. Patreiz bišķiņ kaut kāds kātiņš. Kātiņš! Kātiņš paturēt! Tiņ, tiņ, tiņ. Un beidz, poču pesi. Nu, reāli, man jau iekrita nervā konkrēti. Es tie būs labāk. Un ja būtu, nu, ja viņi būtu uz mani paskatījušies, kamēr es teicu, būtu pateikusi, tā kā slēdziet ārā tu mūziku. Kā neskatās viet. Ja viņi paši tur teica, apstājās mūziku, paši teica, pauze! Teic klusums. Klusums vai kaut kā tā, un protams. Teic, šš, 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 mūs dzirda mērā. Jā, vai ne, nu. Skairis, ka ja tev jāstrādā un ir tāds mūzika čīk. Beša mūzika. Tā kā Downers saucās. Albums Downers. Albums Downs? Downeris. Nu, viss pietiks. Tu klausies un to tā paliek. Varbūt sieši prom no dāru. Varbūt sieši grēst vēns uz tolet. Jā. Varbūt tā kā apgāzīšu visu šīs glāzes. Nu, tad zināšu šo krogu. Varbūt tā kā novilkšu drēbs un izlikšu ārā. Tāda mūsu paika mudinošas sliktām domām. Jā, mēs esam atpakaļ. Cilvēks kāds vēl divainā, ka mums tāds milzīgs lopteris spīdris. Pats jau skatās. Vai ne? Vai esam pieraduši jau. Popcorn mājā. Don't care, reāli tukšas ielas. Kā, motherfucker? Kā? Un dīvaini, ka, nu, ka nav tie cilvēki tomēr. Man tas, tā. Mēs tad toreiz bijām vasarā muģēju visās vietās. Mums bija blaziņš tieši šajā vietā. Jā, tieši šajā vietā, ka uz pretējo pusi gājām bija diena. Tagad mēs esam vakarā. Šeit tik ļoti daudz ievas. Liepa smaržo. Un tā ir mans bērnības pārdaugās smarža. Kā tie biznesa izvēlka, es nezinu, kas tur, nu, tās kafēnīcas. Kā viņi tur... Sēsdienas vakars, neviena cilvēka. Nulle, zero, nada, zilč. Crazy business. Kāda man vīzīte iemest. Lētā tur vēl kaut cik cilvēki. Logi un durvis. Līdz 40% atlaidz. Priedē daudz. Bet tā arī bija, nu, vajag maz, jā. Mums jāiet tur laikam. Bet varbūt sapelni, bet sezonā tā ir kārtīgi normāli. Es domāju, cik tev jābūt ir piķim? Uz priekšu. Cik tev tur 10 000 jābūt, lai, nu, ka tu gaidīsi, kad aizies tev tā vietiņa? Varbūt uz pusdienu piedāvājumiem balstāt. Nu jā, viņam bija tagad pusdienu piedāvājums 3.50, tas jau ir baigi labais. Varbūt daudz tie darbinieki. Varbūt es pat īstenībā nebrīnītos, ka būtu tādi, kas dzīvo Rīgā, bet strādā tēziņu. Es jums skatījies miskasts, jo why not? Nu, un te speciāli nopirku tāds cesvainas alu. Pagājušot viņš ir garšīgs. Lūk, jaunie konteineri. Te kāds, kas riekšā ir? Tas ir stiklam? Nezinu. Parstā miskasts. Ne, lapas! Un te? Tās ir sētnieku misens. Parastā misena. O kā tu viņu atšķir? Nu, virsū nekas rakstīts nav. Kas te ir? Viss kaut kas. Jā, parastā misena. Ā, tu vienkārši lapas samet, parastā vienkārši izskatās smukāk. Tāds... Muciņas. Bet tādas nav bijušas, un es pirms tam arskatījos, tas kaut kāds jauns projekts. Vajag šukās. Nu, iekļaujās. Tev kāds noteikti teiks, ka tu esi kukū. Iekļaujās. Es vairs nezinu, vai mēs ejam pareizi. Nav liels, kur mēs ejam. Lai tās krāsas un lai neizcerās, lai nav tā, ka miskas ir koši sarkans, un pilsēta ir pelēcīgi, brūngani vai kaut kā. Ir tā, lai harmoniski. Tāpēc es priecājos, ļoti harmoniski. Jā, underbrāk, kur mums jāiet? Tā, kas rakstīts, atjaunojot 150 gadu senās tradīcijas, ievērojot sentēvu alus darīšanas metodas.
kad izdzird šādu tekstu, parasti ņem čemodāns un mūc. No jauna sākām brūvēt gardot sesvainas alu. Tātad kaut kādi pirms 150 gadiem, pēc tiem standartiem, tas alas bija garšīgs. Ja šādu alu par labu esam reiz atzi, ja šādu alu par labu esam reiz atzina pats barons Adolfs von Wuss, tas garšos arī jums. Kā jūs teicu, es viņu dzēru pirms vairākiem gadiem. Es viņu principā izlēju izlietnē. Tas bija kaut kas nezināms, bet nu labi. Es arī izdzirdēju, ka ražošana tehnoloģijās vēl uzlabojusies. Atradu viņu cēsīs, tāpēc domāju, jāpagaršo. Nu, pat tajā, kā es sauc, Epikūrs bija tas dārs. Epikūra. Jā, nu pat Epikūra dārzā dzēra tumšo uzaunieku, un es viņu, nu, viņš ir tik šausmīgs salts, un fuj, es nespēju kādiešu un gašot tas uzau salts. Tieši šis ir laikam gaišais alus skaitās, nav jausmas. Gaišais vai tumšais? Viņš garšo gan identiski, viņš ir super salts. Noteikti nav manējais. Nezinu, kur latviešiem ir tas kaifs no tiem brenguļiem un tiem pārsalnētiem, ko dzēr tā tīri iesala. Oh. Bet garšo labāk. Nav skāpes, nav saskāpes. Much better, bet man joprojām šķiet, ka alus ražošanas... Oh, man, nu viņš ir tik nenormāls sala. Mūsu improvizētā kinozāla. Ļoti iespējams, ka nekas no šī visa netiks publicēts. Jo šī nav tā kvalitāte, kurā es vēlos taisīt savus logus, bet... Bet turbūt tieši pretē, ja ir publicis un jāpaskatās, kādas starpības starp vienkārši turētu GoPro kameru bez nekādām fīčām, tupa bez mūzikas, tupa montāža. Pirmie 5 dislaika vienkārši dzēšam ārā. Tas arī viss. Tiekamies nākošais. We'll be right back.